Mogolas Hallē, hokeja klubs Mogolas LSPA uzņem hokeja klubu Liepājs. Minūtes Mogolas izpildījumā, vairāk reizes viņi mēģināja apdraudēt pretnieku vārdu, tikai līdz metieniem. Un tagad pirmā iespējamā Monom šodien spēlē. Monos tālāk divcīņā iesaistās ar Ozoliņu, arī izdara piespēle uz vārdu priekšēt. Nocūdās Liepājnieki ar izēm no zonas, skaisti nospēlē Čukstu piespēle, kaimiņu metienu atvēja Rjučers, Riku vārdu priekšā. Un šeit var izdoties Mogolas komandai pretuzbrukums, saņem Rīpu. Gricīnskis, tālāk arī turpins uzstēties Gricīnskis, un viens pats vārds priekšā atradās Kurmis, varēja šeit izejot no noraidītā soliņa. Kurmis atklāt šodien spēlē rezultātu uz zonas, tālāk nokļūdās Liepājnieki, viens pats tur vārds priekšā ir Straupi, man mīksts piespēlē mēģināja tur jau Švēms pāri pretnieku. Nu, ja piespēlē, tomēr paspējo Liepājnieki, tomēr nocēst ugunsgrēku, bet tā tomēr atlas tagad Rīpa pie Kaspara Sauliešu, kurš arī atklāja šodien spēlē rezultātu. Šeit svarīgi cīņa stūrī. Un Ozoliņš šeit pārtver piespēli. Tagad var izdoties arī pretuzbrukums Liepājniekiem. Piespēle Mazurs Mago un teicams vārtu gums. No Liepājnieku uzbrucējiem. Izskatās, ka negaidīja, ka Zānovs tur metienu augšējā stūrī. Un Mazurs Mago arī šeit īsti negaidot Rīpu raida. Vārtu augšējā stūrī. Gitters, tālāk Zabis. Un turpina komandas spēlēt vienādos sastāvos. Tālāk laba piespēle metiens un skaists vārtu gums Bruno Zabim. Nu jāsaka, ka pusi no visa darba šeit izdarīja, protams, Mickēviča piespēle uz tālo malu, kur vienatnē atradās Bruno Zabis. Tālāk Čukstu iesido pretnieku zonā un interesanti piespēle viņš tur izdomāja, bet tagad paspēja Bazēviča tomēr tur izslidot no soliņa, bet tas Zabim tomēr izdodas noteikt uzbrukumu metienu pa vārtiem, kur ļoti grūti Rīpa apstādina Želobovskis. Tālāk pacelt ir galvenā tiesas roka, nu šodien diezgan daudz noraidījumu un izskatās, ka izvicināt durs arī grib ar Želobovski. Freimans tomēr neļauj to izdarīt līniju tiesneši, ātri pieslido. Piespēles Kalns met pa vārtiem, bet paspēja pārvietoties Kazanovs un Rīpu notvēr. Paspēja tomēr šeit izdarīt metienu pa vārtiem Liepājnieks skatiskajā vairākumā. Pie apmales, tālāk arī saglabā Liepājnieku Rīpu zonā. Un viens pats tur plānītas vārta priekšā, metiens atvairīts. Kaut kādā veidā apdraudēt pretnieku vārtu, bet šeit gan ātri pārgatavojās mainīgi neutrālajā zonā. Izdodot arī metu uzreiz pa vārtiem Siksnis, tālāk Siksnim labu tālā piespēle. Bazēvičs bija viņam tur laiks sagatavot metienu tālajā malā. Vārtiņš tiek fiksēts, tad to iemetiens Mogo aizsardzības zonā. Nu, pirms sējai Liepājnieks vadīja šeit bīstams metiens pa vārtiem. Uzreiz viņam divi Mogo spēlētāji klāt, neļauj viņam izraidīt Rīpu no zonas. Viens pastur vārtu priekšā Straupi. Straupi teicam paudze, tomēr neizdodas Straupim pacelt tur Rīpu pāri Jučera kaisargam. Švēms tālāk Straupi saspēlē aiz vārtiem. Vēlreiz Straupi pieslēdās Rēliks metiens pāri garām vārtiem. Vēl viens metiens pa vārtiem un Demiters pirmais uz atlākošo Rīpu. Rezultāts 2-2. Un vēl minūte un 19 sekundes. Demitera kļūda Liepājniekiem un neizdodas tomēr izmantot šo te kļūdu Mogo komandai. Saulietis saglabā Rīpu, tālāk iesaistās cīņā jau ar Petrovicu. Tālākajām tur jāiesaistās arī spēka spēlē, tālāk nonāk Rīpa līdz Saulietim. Teicami nospēlē Saulietis filigrānu pauzi, iztur šeit Saulietis, bet tomēr metiens no nērtās noizslāpstiņas puses. Freimans ar Rīpu. Met pa vārtiem Freimanis, izturēja pauzi Freimans, tālāk tur ir Freidenfelds ar Lubovs, nedaudz pagrūstās. Un tajā pat pusē, šoreiz gan Mogo komandu uzvar iemtienu. Metiens no zilās līnijas Rīpa atlēs, šeit bīstama epizode. Tomēr jau bija ilgāku laiku nospēlējis Ozoliņš, līdz ar to nekas cits neatliks, kā ierēdīt Rīpa pretnieku zonā. Un doties uz maiņu, tagad bīstama epizode, metiens un Liepā izvirzās tomēr vadībā 4 minūtes un 46 sekundes līdz spēles beigām. Tomēr pacīnījās viņi tur aiz vārtiem un Rihards Fomins gūst vārtus. Uzvariem tiem Straupi, metiens no zilās līnijas un Saulietis arī atradās vārtu priekšā. Ir vēl laiks Mogo komandai, Šrems ar Rīpu, metiens pa vārtiem, Rīpa atlec, bet tur Freimans tomēr paspēja nobloķēt un Liepājnieks vin ļoti grūtu un sīvā cīņā izcīnīt uzvaru ar rezultātu 3-2.